Sabiedriskais transports, paldies Dievam, Sējā nekad ļoti izcils nav bijis, ja, un viņš nav arī mazinājies. Un mums ir tas tradicionālais, es atceros no kaut kādiem no savas jaunības, tāds rīta reis uz Rīgu, vakar atpakaļ. Principā viņš ir bijis vienmēr pārpildīts, ja, tas ir viens reis tiešais. Un pamatā ar to cilvēku, tie, kas tiešām braukuši 30 gadus atpakaļ darbu, viņi brauc vēl šodien. Nerunāju par atjaunoto republiku, tiešām ir tādi cilvēki, viņš ir savā pieturā, un tas autobus ir precīzi, stabils, un es domāju, ka CAPTA, kā auto pārvadātājs, pasažieru pārvadātājs šeit, kas mūs apkalpo, ja, jo cits jau te neviens īsti iekšā netiek pēc auto pārvadājuma likuma. Varbūt, kad būtu kāds vēl ienācis konkurents, bet viņiem jādod atļauj, lai te kāds cits ienāk. Šobrīd CAPTA arī no Lojas nodrošina mikroautobus uz Rīgas, tātad Sigulda, Turaida, Loja, un tad uz Rīgu var aizbraukt pulkstenis 12. dienā un atgriezties pustrījiem šeit atpakaļ. Tagad to sabiedrisko transportu ir nodrošināt, jo nebūs jau tie braucēji, tas nākošais. Tā pirmā brīdī mums vajag, ja, bet cik būs reāli, mēs te mēģinājām arī tādu maršrutus, kad Siguldā tomēr ir pakalpojumu sfēra, plašs, daudz tirdzniecības, kad tie cilvēki varētu, bet viņiem vajadzētu no rīta 8, lai viņi būtu tur. Ja šobrīd ir kaut kur 8:30 Siguldā, un vakarā pēc 8, svarīgākais, lai vakarā pēc 8 var atgriezties šeit atpakaļ, ja? Tātad novada teritorijas garumā. Tad, kad sākām vākt, tad pierakstās tādi, kas nekad tai tirdzniecībā nestrādās. Nekad viņi nestrādās, viņi tā iedomājas, saraksts ir, bet tad, kad plānošanas reģiona darbinieki bija gatavi paņemt telefonus un katru apzvanīt, vai viņš tiešām izmantos to transportu, un ja 10 būs, tad sāk eksperimentēt un radīt, tad jau nekas arī neradās. Diezgan bieži. Tā kā sūdzēties par šo sabiedrisko transportu man negribētos, un arī iedzīvotāji būtībā. Droši vien, kad ir neapmierinātība, bet tāda pazīme ir arī tā sliktā puse tam visam, jo faktiski iedzīvotājs uz to nepaļaujās. Viņš plāno dzīvi ar kaut ko citu.